Re, viss ēters ir te! Energoresursu cenu kāpumu un Ukrainas kara dēļ ievērojami palielinājušās arī būvmateriālu cenas. Tas ietekmē arī pašvaldībās iesāktos projektus. Lai darbi būv objektos neapstātos, vietvars spiests meklēt risinājumus, piemēram, aizņemties naudu valsts kasē. Taču visticamāk no daļas plānoto darbu pašvaldībām nāksies atteikties, lai nebūtu jāiesaldē kāds no iesāktajiem objektiem. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā šobrīd notiek rekonstrukcijas darbi, paredzot uzlabot infrastruktūru gan stacionārā, gan slimnīcas ambulatorajā daļā. Būvmateriālu cenu pieauguma, kā arī dažu citu apstākļu dēļ, projekts kļuvis dārgāks. Ja sākotnējā būvniecības līguma summa bija 3,2 miljoni eiro, tad tagad ir 3,8 miljoni eiro. Galvenās materiālu grupas, kas ir sadārdzinājušas, tas ir metāla izstrādājumi. Metāla izstrādājumiem pieaugums ir dažām pozīcijām, pat pārsniec 100%. Diezgan liels pieaugums ir arī, ja mēs skatāmies siltinājumus, tas pats putopolisterols, vate, tiem arī ir vairāk nekā 30% pieaugums. Ja skatās vidēji būvmateriālu pieaugums par šo periodu, ir apmēram kaut kādi no 20 līdz 30%. Par sākotnējo līguma cenu, kādu pašvaldībai bija piedāvājis būvuzņēmējs, visus darbus vairs nav iespējams veikt. Vietvarā skaidro, ka būvniekiem tiek prasīti dokumenti, kas pierādītu atsevišķu būvniecības materiālu izmaksu sadārdzinājumu. Ir lokālās tāmes, kas ir izdalītas konkrēti, cik maksā materiāls, cik ir alga, cik ir mehānismi. Ja? Un tad šīs tāmes viņš pierāda konkrētās pozīcijas. Piemēram, materiāla pieaugums viņam ir plānots, tur pieņemsim 20 eiro par kvadrātmetru un pēkšņi viņam viņš parāda ar dokumentāciju, ka šobrīd iepirkuma cena ir 30 eiro. Ja? Tas ir tas par pamatu, kas varētu likt pārskatīt šīs tāmes, bet katrā ziņā ne visu tāmi. Pēc līdzīga principa rīkojas arī citas pašvaldības. Sadārdzinājuma kompensēšana no paša budžeta gan nav reāla. Ņemot vērā ar sadārdzinājumu arī uz pārtiku, uz degvielu, uz visu, tad droši vien, ka tādas naudas nav, ne tikai līvāniem, bet nu, kaut kas jau ir, bet īstenībā tādas tik daudz varētu nebūt, tāpēc būs iespēja arī palielināt šo kredītus ņemot. Pašvaldības cer iegūt trūkstošo finansējumu, aizņemoties līdzekļus valsts kasē. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā skaidro, ka šobrīd šāda iespēja plānota tiem projektiem, kurus pašvaldības īsteno, izmantojot ministrijas piedāvāto Covida aizdevumu programmu. Mūsu piedāvājums ir pašvaldībām iespēja pretendēt uz aizdevumu summas palielinājumu, kas aprēķins ir tāds, ka palielinājumam mēs reizinām līdz 15% no kopējās summas, kas valsts aizdevumā bija piešķirta. Tiesa aizdevuma palielināšana par 15% situāciju būtiski neuzlabos. Mēs saprotam, kādas izmaksas ir šiem projektiem. Esam spiesti visticamāk atteikties no projektiem, kuri varētu pagaidīt. Lai gan šobrīd aptaujātie būvuzņēmēji ir gatavi turpināt iesāktos darbus un arī pašvaldības nav ar mieru projektus iesaldēt, ekonomikas ministrijā uzsver, ka atsevišķos gadījumos vietvarām būtu izdevīgāk iesākto uz laiku atlikt. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzutaugavas televīzija.